Mazumtirdzniecības nozarei šī gada nogalē ir labas un sliktas ziņas. Labā ziņa. Septembrī Latvijas mazumtirdzniecība salīdzināmās cenās ir augusi 3,9% apmērā pret pērnā gada septembri. Sliktā ziņa. Sākot no oktobra situācija pasliktinās ārkārtējās situācijas un mājasēdes ietekme, jo no 21. Oktobra līdz 14. Novembrim tirdzniecība aizliegta lielākajā daļā nepārtikas preču veikalu. Starp produktu grupām lielākos devumus septembra izaugsmē nodrošināja nepārtikas preču un degvielu mazumtirdzniecība. Lielākie pieaugumi nepārtikas preču grupās fiksēti būvmateriālu tirdzniecībā – plus 10%, apģērbu un apavu tirdzniecībā – plus 11,1%. Palielinoties saslimstībai ar COVID-19, septembrī mazumtirdzniecībai pa pastu vai interneta veikalos pieaugums plus 22,6%. Nozīmīgs faktors ir tas, ka degvielas cenas pret pērnā gada septembri pieauguši par 19,3%. Mazumtirdzniecības apjomi pārtikas veikalos jau trešo mēnesi pēc kārtas samazinās. Septembrī tiem esot par 1,9% mazākiem nekā pirms gada. Ietekmi veido gan pieaugušās pārtikas cenas, gan pandēmijas ierobežojumi ēdināšanas industrijā. Pagaidām vēl grūti pateikt, vai Vācijas pārtikas veikalu ķēde Lidl ko būtiski mainīs šajā situācijā, pat neraugoties uz garajām cilvēku rindām pie veikaliem. Eiropas komisijas apkopotie dati liecina, ka septembrī patērētāju noskaņojums pasliktinājies teju līdz 2020.–2021. Gadu mīs līmenim, kad Latvijas kāra otrais pandēmijas vilnis. Iedzīvotāji paredz sliktāku savu mājsaimniecību finansiālo stāvokli un plāno atlikt lielākos pirkumus, kas bija paredzēti nākamā gada laikā. Savukārt, tirdzniecības nozare ir neapmierināta ar to, ka lielveikaliem nav iespējas darboties pat tā sauktajā zaļajā zonā, kā tika solīts vasarā. Realitātē lielveikali nostrādāja pēc zonu principa tikai 10 dienas, un tad tie faktiski tika slēgti. Tāpat arī tirgotājs neapmierina valdības atbalsta pasākumu, samazinot apgrozāmo līdzekļu granta apmēru. Solītais atbalsta apjoms 60% apmērā no uzņēmuma bruto darba algas pēkšņi un bez paskaidrojumiem samazinājies uz 30%. Turklāt tas samazinājās arī salīdzinoši pret iepriekšējo atbalsta periodu no šī gada janvārim līdz aprīlim.